Esiet sveicināti raidījumā Mājā un cētā dārzā. Šajā reizē dosimies uz Priekuļiem uz Saules parku. Tur aino tehniķis Jānis Silaks ierīkojas rododendru dārzu un līdzās tam pamazām top arī viršu dārzs. Šis ir laiks, kad virši zied pilnā plaukumā, tāpēc devāmies noskaidrot, kā tad tos pareizi audzēt un kopt. Un līdztaks tam uzzinājam arī, kas jāņem vērā, iezīmojot rododendrus. Ar ko tas rudens parasti mums asociējas? Ar to, ka gatavojās diemens. Bet tagad mēs varam ļoti labi redzēt. Nu, septembris jau otrā puse, drīz būs oktobris. Nu, labi, netipiski vasara mums šoruden. Vasara rudeni, jāsaka tā. Bet nu, mēs tagad varam pavērot to, kas mums rudenī šitādā gada laikā zied. Un ko jūs redzat? Kā trakas. Viņas netika laistītas. Samtenes mēs, ir tāda lieta, ja tu sāc dārzā jebkuru lutināt laistīt, tad tas jādara visu sezonu. Bet ja tu to nedari, tas puķe vai augs pielāgojas. Un viņš meklē to mitrumu un vistās, ko viņam vajag jau tas, kas tur ir. Un to mēs labi redzam. Santiņas pa pirmo. Mums te parasti rudeņos un tā vasaras otrajā pusē hortenzijas stādījumi. Bet šogad tas karstums viņiem nepatika. Bet mēs nu varam arī tādi ziedi varbūt. Nu, tādi. Forma. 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 Protams, vislabāk ir, kad ir mēs esam stādījuši augus traukos. Un tā kā mēs pie laternām iestādījām puķu traukus ar pelargonijām, nu tās, protams, jālaist, jo viņiem nav kur ņemt to mitrumu, bet ja esi iegādājies pareizus traukus ar dubulto dibenu un nodrošināt, nu tas mitrums, lai ilgāk turās ziedi. Ne te kārā, vai ne te būtu? Jā, viņš te dubuls dibens un te krājās iekšā ūdens, protams, jāmēslo ir, tas ir noteikti jādara. Un kas rudenī vēl zied? It kā vasara, bet sāk krāsoties lapas, kas ziedi. Rudeņos ir viena lieta, ko mēs esam vienmēr runājuši un redzējuši, ka dziedājuši par viršiem, ziliem un tā tālāk. Jā. Mums koka audzētavās audzē ļoti skaists viršs. Šogad man izdevās dabūt projektu naudiņu meža dienām tieši priekš parkiem un mēs ierīkojām viršu dārzi. Nu, virši laikam ir beidzamie. Kas tā zied līdz sniegam. Bet tur ar viņiem ir tā. Virši prasa savus augšanas apstākļus. Ļoti daudz domā, ka nopirks to virsīti, iestādīs dobē un viss būs kārtībā. Nē, virši mīl to, ko to vidi, kādā viņi mēdz aug. Mēs jau esam ievērojuši, ka pastaigājoties pa mežu, un ļoti tagad ir ļoti skaists laiks, mežā zied virši. Un vērīgi cilvēki ir ievērojuši, ka virši aug vairāk priežu mežu malās. Un kur priedes aug? Smilšainā vietā. Tas nozīmē, ka ja mēs tagad iegādājamies viršus, tad mums jāpadomā, kur mēs viņus stādīsim, lai viņi justos labi un ziedētu un augtu. Tas nozīmē, ka viņš nedrīkst stādīt ieplakās, kur krājās ūdeņas. Viršiem tas ļoti nepatīk. Tas nozīmē, ka vajag atrast vietas. Ja ir apakšā smilšēns, tas ir ideāli. Bet ja nav, tad mums jārad tā vide. Jāpaceļ uz augšu, lai saknes nekad nestāvētu ūdenī. Tas viņiem ir svarīgākais. Nu, ielabot var ar rododendru zemi, skābu augstni. Un vēlam būtu, lai arī saulīte spīd. Patīk viņam saulēns vieta. Mēs redzam, ka mums šeit ir viršu dārs.
Un tie virši zied dažādās krāsās. Tas ir uz selekcionāru veikts pasākums, tāpat tās kā ar puķiem, viņi veido jaunas šķirnes un dažādas. Bet kā tās šķirnes rodas, to viss var atrast dabā. Tagad arī bija laiks, kad es gāju meklēt barabikas un skatos, mežā smuks virši lauks. Tad, nu, kā jau virši dzied zilu lillām, pēkšņi vienā vietā ir pilnīgi balts. Tad es sapratu, kāds ir atradis to, paņēmis, nogriez podzariņus un pavairojis. Un no tā, to ņemot par pamatu, no tā veidojās tās jaunās šķirnes. Vai nu zemēku augumi, vai nu ar baltiem ziediem, vai sarkanīgāki. Nu, viņi ir dažādi. Te jau tagad var redzēt, ka te ir toņi ir visādi. Šeit mēs esam iesākuši to projektu virša dārzu. Nākošu gadu turpināsim, jo vietas mums pietiek. Un lai redzētu, cik virši varbūt rudenī skaisti. Ka virši tur uzdied, viņi it kā paliek sausi. Tas ziediņš it kā nu, turās, nemaina krāsu, un pēc tam beigās savu nobirst. Ar sniegu viņš vienkārši nobirst. Jā, tie ir beidzamie ziedi, kas mums ziedi. Viņi vēl nav saplaukuši, ir jau tūlīgi oktobris, vēl te plauks un darīsies, reku te pumpuriņi ir daudz un beidzamie ziedi. Arī šeit jau tie virši tādi, nu, jo tā riktīgi sāk ziedēt, un riktīgi, un te var redzēt, ka te ir tumši, sarkani. Te jau ir tādi koši rozā. Un tur pavisam maigi rozā, tādi gaiši. Tālāk tur mēs redzam balti pilnīgi. Un viena šķirnī, ko mēs dabūjām, ir balti. Un tās lapiņas saucamās, kas viņam ir tāds mazeņas, ir sudrabotas. Citur ir zaļas, citur ir sudrabotas. Vai arī tur tālāk ir pavisam tādi mazi ceriņi. Un tie ziediņi arī saplakuši klāt ir. Un dzied tā kā paklājiņš. Tādi arī ir virši. Viņi ir visādi. Un ja mēs kombinējam tās krāsas, tad iznāk ļoti interesants pasākums. Protams, virši dārs ir tāds liels nu, tāds objekts nosaukums. Virši dārzā var stādīt dažādus augus, kas mīl aug mežā un kas ir augšanas prasībās līdzīgi ar viršiem. Mēs mežā tur redzam arī tādas lietas, nu ne tā kā virsis, nav virsis, bet mežā mēs varam sastapt vistenes. Un viņi ceru mežā var ievērot ar to, ka vienā brīdī viņiem ir melnas ogas. Viņiem nav galvenais dieda, bet viņi veido to paklājumu. Te ir zaļām lapiņām, un tur ir tās dzeltenām lapiņām. Un visi noteikti zina ērikas, kas dzied agri pavasarī. To arī var stādīt. Nu, tagad ērikas ir, mums ir iestādītas. Šeit mums ir ērikas, un tā ir, viņas ir tagad interesants ar to, ka viņas tagad veido zietpumpuriņus. Tie zietpumpuriņi arī ir ļoti skaisti, tādi gaiši zelni. Nākošu gadu agri pavasarī kā knapi nokusīs sniegs, te būs balti ziedi. Varētu teikt, pirmie ziedi pavasarī. Kopā ar sniegpūksteņiem. Vēl, ko var darīt, lai tās dārs būtu interesantāks, tos viršu un pārējo viršaugu tos stādījums papildināt ar dekoratīvām graudzālēm, kuriem patīk. Nu, tāda nemitra vieta ir graudzāle, kas aug bezmaz vai purvā, bet šeit ir tādi ziņu zāles tur. Varbūt gan zāļas, gan tur ir tāds pelēcīgas un dažāda auguma. Un tagad ir smukas tās vārpiņas tur šūpojās, kas tur ir. Un nākošu gadu jau noteikti viņš būs vēl smukāks. Tagad nu, tie ir jauni stādi, tikko iestādīti. Tagad mēs tā ir forši, bet nu, kad viņas ieaugsies un paaugsies, tad būs vēl smukāk. Tā, un vēl arī miksēt.
ne tikai ar viršiem, piemēram, kadiķīšus, jo mēs pirmīt iestādījām kadiķīšus, ložņājošos, tur gar malām, tos arī var likt. Kadiķi arī var būt tādi, un tas viss ir kā viens komplekts. Un ja vēl aug priedas, tad viņiem ir ideāla vieta. Visi dārznieki zina, ka mulčēšana palīdz justies augiem labā, uztur vienmērīgu mitrumu un neļauj tik traki augt nezālēm. Tas ir mūsdienās tajā trakajā laika steigā. Katra minūte ir, kad ir brīva, ir svarīga. Un arī smuki. Te jūs redzat, ir virši, kuriem augums ir ļoti, ļoti zems. Un tie veidos tādu kā cinīšu paklāja veida formu. Bet ir virši, kuri augs. Un viņi var izaugt ļoti gari. Ko dara pavasarī? Lai virši izskatītos tādi smuki kompakti un ar tādu skaistu formu, tad pavasarī virši jāpiecēr. Viši tās garās, garie zariņi ir jānogriež. Jo pēc tam, kad viņi augs, veidos jaunus dinumus, viņi veidos tādu skaistu formu. Un rudenī veidosies tas skaists krūmiņš ar skaistiem ziediem. Kas notiksies, ja mēs to neizdarīsim? Augs šitā galotnīte. Un neveidosies jauni zariņi ar jauniem vietpumpuriem. Viņš izskatīsies tāds, kā dabā. Nebūs tas, ko mēs gribam. Bet mēs varam viņiem palīdzēt, un lai viņi izskatītos smuki tātad pavasarī. Sevišķi tās šķirnes, kas ir ar lielu augumu, ir jāpiecēri. Un vēl kas ir interesanti. Tie, kuriem ir ļoti lieli viršu dārzi, vai arī īpašumā atrodās ļoti liels viršu lauks, viņi jautās, a kā tam mēs viņus varam ko? Bet es biju pārsteigts, kā to dara Vācijā. Vācijā pēc zināmiem gadiem viršu laukam pielaiž uguni, nodedzina. Jo tas veicina sēklu dīkšanu un virši ātri atauga. Jo tur jau nav laika cirkt tos hektārus. Viņi vienkārši pielaiž uguni un nodedzina. Tas nekaitē? Tas virsim pat patīk. Tāds knips, bet ieteicams labāk pie mums to nedarīt. Man mēslošana arī ļoti, ļoti uzmanīga, jo virsis ir jūtīgs pret pārmēslošanu. Ja ir, tad var kaut ko ļoti, ļoti biegu, lai viņi aug kuplāk, lai viņiem tam, bet ļoti, ļoti uzmanīgi, ļoti uzmanīgi. Mazās devās, maz lieta tikai. Jā, tas par daudz, tas par skādi. Jā, tādu pašu mēslinam, kā lieku rododendriem un tam līdzīgi. Arī rododendri nemīl, ka viņus pārmēslo, ka viņi ir nepatīgi, ka viņi dumpojās. Tāpat tā virsi, viņš vēl mazāk krūmiņš ir. Tā ļoti uzmanīgi. Labāk ar substrātiem, tādu bagātināt kūdru vai ja vēl ir kāds mežs, ko likvidē un to virskārtu noņem nost mežā un nielabo ar to, tad tas virsim vispār saldēsēdījums, ka viņš kaut ko dabīgu dabūja. Manā praksē neesmu novērojis, ka viršiem būtu kaut kādi kaitēkļi, kas būtu nāk no citiem. Jo viršiem, piemēram, laputis, viņš ir kā savs. Viņiem nepatīk. Ja vienīgi kaut kāds meža zvērs atnāk un nograuž tos galus, bet tas jau pēc tam viņi atjaunojās. Principā viņiem es nevarētu konkrēti pateikt. Es nezinu vienkārši, vai viņiem ir dabiskie ienaidnieki. Thank you.
Mēs esam blakus virši dārzam, kur aug mums tas izveidotais rododendru dārs. Kas ir tagad rododendriem rudenī jādara? Mums tā vasara šogad bija, es teikšu, ekstrēma. Un rododendriem tas galīgi nepatika. Un ja arī vasara ir normāla, rododendriem rudenī jāpalīdz iezīmoties. Un vislabākā metode ir, un tā ir obligāta metode, viņu kārtīgi jāsalīd. Ja viņiem būs sausa augsne, viņi slikti pārziemojas. Bet ja mēs būsim kārtīgi salējuši sevišķi mūžzaļos, tad viņi pārziemojas labi. Un nākošgad pavasarī smuki ziedēja. Tāpēc arī tagad liekas, nu, tikko bija lietus, bet, ka paskatās paurķī, nekas tur apakšā nav, tikai tāda plāna virskārtiņa. Un sevišķi mums tāds liels rododendru dārsts, tad praktiski lietus ir vai nav, mēs visu laiku laistam. Jo mums ir svarīgi, lai nākošgad būtu skaisti ziedi un rododendrs turpināt augt. Ja nebūs, viņš nokaltīs. Tas vienīgais, kas pie iezīmošanas jāņem? Jā, un tas ir principā vienīgais, svarīgākais. Ar mēslošanu ir rudens mēslojums, bet tas ir tagad jau ir nokavēts. Tas jau bija kaut kad augustā jādara, jāpiemēslo ar rudens mēslojumu, lai nav slāpekļa sastāvdaļas iekšā, jo tas slāpeklis veicina augšanu. Bet viņiem vajag to minerālu mēslus, kas palīdz izturēt skarbas ziemas un palīdz nostiprināt visos pumpurus un lai tā. Bet nu, pats svarīgākais ir kārtīgi salaistīt. Pa daudz nebūs. Pavasarī nekas tāds īpašs nav, tikai tas gan akal ir mēslošana. Bet tad ir jāņem atkal tie speciālie mēslojumi. Tagad, paldies Dievam, mēs varam nopirkt mēslojumus tikai rododendriem un ar tiem piemēslot, lai viņiem ir spēks ziedēt, jo ziedēšanas laikā viņi patērē daudz spēka, lai viņiem būtu. Un tad, kad viņi beigs ziedēt pavasarī, šeit tie pumpuri, tie visi nākošu gadu pavasarī ziedēs. Un tad, kad viņi beigs ziedēt, viņi sāks veidot sēklas, bet mums tas nav vajadzīgs. Tad vienkārši uzmanīgi tās vecās ziedkopas, kas ir noziedējuši izlauz, lai aug jauni zinumi un lai veidojās jauni ziedpumpuri. Tas ir vienkārši šitas te pavasarī uzziedējis, un kad būs tas jau noziedējis, tad to vienkārši nolauz. Es jau bišķiņ pastāstīju par to, ko pavasarī dara. Tad, kad rododendrs zied, tad arī notiek tā lielā stādīšana. Jo tad redz, kāds uz ziedas izskatās, tad ved uz mājām un stāda savā dārzā. Bet pirms stāda ir nopietni jāpiedomā par augstnes sagatavošanu. Jo rododendrs augst tikai skābā meža tipa augstnes. Un tāpēc arī tur mēs Beikovos tagad piedāvā speciālus maisījumus rododendru augstnē, tad tas ir nopietni, ir jāņem vērā un kārtīgā slānī jāsagatavo. Rododendriem saknes ir vairāk kamolos. Nu, vismaz 40-50 centimetri. Tas ir atkarīgi, kāds ir, ja ir māls apakšā, ja tad vēl dziļāk jāsagatavo ir rododendram tā stādīšanas vieta. Un, kad tas ir izdarīts, tā tu vari braukt, nopirkt to, kas tev patīk, vai tas ir vasaras zaļais, vai tas ir mūža zaļais, tam nav nozīmes. Viņiem abiem vajag tieši rododendriem piemērotu augšanas vietu. Un tad, kad stāda, pirms tam kārtīgi jāsalēj, un kārtīgi tā kūdrainais substrāts ir jāsamīca, jo kūdra ir porēns materiāls, viņš ar laiku saplok. Un tas nozīmē, ka rododendrs it kā grimst, un tas viņiem nepatīk. Un ļoti daudz saka, vai mans rododendrs neaug, kas viņš sāk kalst nos? Un te vienkārši ir
nav piedomājuši pie tā, ka rododendram uz stumbra nedrīkst būt ne grama zemes. Piemēram, šeit mēs esam iestādījuši to rododendru. Un nedrīkst būt dziļāk par to vietu, kur tā, kam tā zeme ir. Tiklīdz kaut kas tiks šitam virsū, jo kūdra saplok, ja? Tā viņš un tā kūdra tiek uz stumbra, viņš iet bojā. Un ja tāda lieta ir notikusies, tad uzreiz ņem lāpstu, cel to kamola augšā un bāz apakšā kūdru. Parasti to neviens neraksta, bet tas ir ļoti populārs gadījums, bieži sastopams gadījums, ka rododendrs iet bojā. Tak man nejau, man nejau. Un kā tu viņu nobendēji? Mēs veidojot šo rododendru dārzu, mums moto bija uztaisīt otru babīti. Babīts rododendra audzētā, un tas, mēs šito visu esam veidojuši ar babīts audzētāju un selekcionāru palīdzību. Te principā ir viss, kas ir veidots pie mums Latvijā, var atrast šeit. Mēs neiepērkam no poļu un no vācu rododendru šķirnes. Mēs principā ņemam to, ko izaudzējuši babīts audzētāju. Jo tur ir jau, viņi veidojot šķirnes, jau ir nu, selekcionējuši mūsu klimatam. Un līdz ar to viņš vairāk piemērots ir. Mums ir svarīgi, jo mēs esam vairāk uz ziemeļiem. Un sevišķi apstādījumos, kur ir nu, skarbāks klimats, mums svarīgi, lai viņi augtu. Protams, ir daži šķirnes, mēs tā eksperimentējam. Viņiem arī svarīgi zināt, kā jūtās pie mums, nevis babītē pie jūrmalas. Kā jūtās šeit, cik viņas ir izturīgas. Nu, tad redz. Nu, tā šķirne nebūs tā riktīgā mums te Ziemeļlatvijā.